Šovakar raidījumā tauta ziņo, Palejas ielā pie namiem izauguši īsti džungļi. Jēkabpils pilsētas svētkos skatuve vien izmaksāja 25 tūkstošus eiro. Tautas medicīnā no balandām gatavo zāles pret saaukstēšanos, bet Palejas ielas iedzīvotājiem šovasar tās tikai sagādā raizes un galvasāpes. Nezāles izaugušas tik garas, ka iedzīvotāji jūtas kā īstos džungļos. Šovasar pie kādas sija jēkā namu pārvalde apsaimniekotās mājas tika atjaunota pamatu apmale un ieejas pakāpieni. Darbi sen pabeigti, un vietējie iedzīvotāji pamanījuši satraucošu skatu. Tur, kur kādreiz bija skaists zālājs, tagad aug balandas. Šobrīd tās sasniegušas cilvēku augumam cienīgu garumu. Iedzīvotāji ir pateicīgi par remontu darbiem, jo uzlabojumi pasargā daudz dzīvokļu māju no bojājumiem, ko var radīt mitrums, taču ir neizpratnē par to, kur pazudis skaistais zālājs. Pēc darbu veikšanas tika izbērta melnzeme zālienam. Diemžēl nokrišņiem bagātais laiks ir bijis labvēlīgs ne tikai zāliena augšanai, bet arī tām kultūrām, kuras iesējas pret cilvēka garību. Palejas ielas iedzīvotāji var skatīties uz situāciju no gaišās puses. Senlatvieši balandas izmantoja virtuvē, gatavojot dažādus ēdienus. Tās satur daudz vitamīnu, un daži pētījumi pat pierāda, ka pieticīgais savvaļas augs ir vērtīgāks par spinātiem. Iedzīvotāji min, ka Jēkabpils pārvēršas par zaļi domājošu pilsētu. Šogad tika saņemtas daudzas sūdzības par zāles garumu Jēkabpils novada pašvaldības teritorijās. Taču jaunie Jēkabpils sabiedriskās kārtības noteikumi, kas nosaka zāles maksimālo pieļaujamo garumu, vēl nav stājušies spēkā, tādēļ šogad katrs var rīkoties, kā uzskata par pareizu, arī sija jēkā namu pārvalda. Uzņēmums sola tuvākajās dienās uzsākt pļaušanas darbus pie šī nama, lai sakoptu zālien. Svētki nozīmē gan prieku un saviļņojumu, gan izmaksas. Vasara tuvojas izskaņai un varam atskatīties uz Jēkabpils novadā notikušajām izklaidēm un to izmaksām. Jēkabpils novada pašvaldība vislielāko summu bija atvēlējusi Jēkabpils pilsētas svētkiem – 73,5 tūkstošus eiro. Tomēr sākotnējas svinības bija plānotas sarīkot par 53 tūkstošiem eiro, bet nedēļu pirms svētkiem tika nolemts jubilejas svinību organizēšanai piešķirt vēl 22,5 tūkstošus eiro. Viens no pamatojumiem papildus budžeta piešķiršanai tiek mainīta svētku norises vieta. Šajā gadījumā uzskatīju tad un uzskatu arī tagad, ka budžeta likums ir pārkāpts, jā, slēgt līgumus bez finansējuma. Manā izpratnē nedrīkstēja, un vēl jau vairāk šis finansējums principā tika noņemts no atalgojuma fonda. Uz manu jautājumu, kādi tad izdevumi būs lielāki saliņā nekā Vecpilsētas laukuma, atbildes nebija. Viena trešā daļa no budžeta ir 25 tūkstoši eiro tika iztērēta, lai nodrošinātu skatuvi, gaismas un skaņu sistēmas. Tāpat muzikālais noformējums vakara koncertā kopumā izmaksāja vairāk nekā 23 tūkstošus eiro. Labvēlīgais tips – vairāk nekā 10 tūkstoši eiro, grupa Olas – teju 5 tūkstoši eiro, Šipsi – 5,5 tūkstoši eiro, grupa Cirds kvartals – nedaudz virs 2 tūkstošiem eiro, savukārt DJs – 800 eiro. Tāpat tika nolīgts fotogrāfs un videogrāfs, kas kopā izmaksāja 1 tūkstoti eiro. Filmēšanu veica cilvēks, kas strādā pašvaldībā, Jēkabpils novada pašvaldībā, mūsu nodaļā. Vai ir jāņem fotogrāfa pakalpojumi, ja mēs algojam ar ikmēneša samaksu savu pašvaldības fotogrāfu? Plašu diskusiju izraisīja svētku uguņošana, jo ne visi iedzīvotāji to varēja redzēt. Šis prieks pašvaldībai izmaksāja vairāk nekā 5 tūkstošus eiro. Jēkabpils pilsētā dzīvo vairāk nekā 21 tūkstotis iedzīvotāji. Sadalot svētku izmaksas uz cilvēku skaitu, tie ir 3 eiro un 38 centi. Otri dārgākie svētki Jēkabpils novadā bija sarīkoti viesītē, teju 40 tūkstoši eiro. Sadalot svētku izmaksas uz iedzīvotāju skaitu, katram cilvēkam atvēlēti vairāk nekā 26 eiro. Savukārt Aknīstas pilsētas svētku vasaras dziesmu un deju raksti sarīkošanai Jēkabpils novada pašvaldība iztērēja nedaudz vairāk nekā 11 tūkstošus eiro, katram iedzīvotājam atvēlot nedaudz vairāk nekā 12 eiro. No ciemiem viskošākie un dārgākie svētki bija Salā. To organizēšanai budžetā tika atvēlēti gandrīz 18 tūkstoši eiro, iztērēti nedaudz vairāk nekā 15 tūkstoši.
Izskanējis arī jautājums, kādēļ pagasta svētki netiek rīkoti visos ciemos, bet tikai piecos. Centos aptaujāt attiecīgos cilvēkus, pēc kāda principa šie pasākumi notiek. Tad, nu, tas galvenais secinājums bija, ka tas tradīcijas ilgstoši. Tāpat diskutēts par savādāku konceptu šādām svinībām. Ir bijušas budžeta komisijā diskusijas ar deputātiem, varbūt rīkot vienus lielus svētkus visam novadam. Lielākā daļa šā ideja ir pret. Svētku izmaksas vienmēr izraisa daudz diskusiju, bet jāatcerās, ka svētki ir par kopā būšanu, prieka mirkļiem un atmiņām, kas paliek vēl ilgi pēc tam. Kaut arī nākotnē varētu tikt apsvērti dažādi formāti un pieejas, svarīgākais ir saglabāt to īpašo noskaņu, kas padara katru svētkus tik gaidītus un īpašus visiem novada iedzīvotājiem. Jēkabilī kāds 1953. Gadā dzimis vīrietis vadīja BMW markas automašīnu. Veica atpakaļgaitas manevru, nepārliecinājās par ceļu satiksmes drošību, kādēļ uzbraucu kādas 1978. Gada dzimušas sievietes vadītājiem BMW markas spēkratam. Ceļu satiksmes negadījumā neviena persona fiziski necieta, bet bojāti abi iesaistītie transporta līdzekļi. Par notikušo automašīnu vadītāji vienojās, noformējot saskaņoto paziņojumu. 24. un 25. Augustā būs iespējams doties Gardēžu ceļojumā un apstāties Jēkabpils un Krustpils puses garšu stacijās. Viesus šovasar Jēkabpilī un Krustpilī sagaidīs 9 mājas kafejnīcas. Ciemos uzņems ne tikai piemājas saimniecības un mājaražotāji, bet arī mākslas baudītāji un vēstures sargātāji, piemēram Sēļu sēta, atpūtas vieta Daugmales un Vīpes amatniecības centrs Mazers. Vairāk par piedāvājumu var uzzināt portālā Jēkabpils laiks. Dunavas pagastā notika noslēdzošais pārgājiens ģimenē sērijā pēdas tavā novadā, kurā piedalījās 19 dalībnieki. Lēnā nesteidzīgā solī tika pieveikti 6 kilometri. Pārgājiena laikā tika izieta Eglonas diškoku taka un izbaudīta mitro pļavu būtība. Pārgājiena noslēgumā tika apskatīts Raiņa muzeja Stadenava. Noslēdzošajā pārgājienā tika noskaidroti 5 dalībnieki, kuri ir piedalījušies visos posmos. Jau trešo gadu Latvijas lauksaimnieki un kooperatīvs Latraps dāvina saulespuķu spēku un aicina dot to tālāk citiem. Šogad ik viens aicināts apmeklēt Latvijas lauksaimnieku īpaši izveidotos saulespuķu laukus, vairāk nekā 30 vietās visā Latvijā. Ir arī 4 šādas vietas Jēkabpils novadā – Leimaņu, Krustpils un Ābeļu pagastā. Saulespuķe ir Ukrainas nacionālais zieds, kas Krievijai uzsākot pilna apmēra iebrukumu Ukrainā, ieguvis arī pretošanās, vienotības un cerību simbolu. Saulespuķa simbols ir cieši savijies ar Ukrainas cīņu par savu brīvību. Reaģējot uz Krievijas nerimstošajiem un brutālajiem uzbrukumiem Ukrainas civiliedzīvotājiem, Latraps ziedo un aicina ziedot citus. Karte, kur var aplūkot saulespuķu laukus un saite, kur iespējams noziedot, atrodama portālā Jēkabpils laiks. Līvānos plānoto dzelzceļa remontdarbu dēļ no 19. augusta pulksteni 9 līdz 21. augusta pulksteni 20. autotransporta kustībai stacijas ielā tiks slēgta dzelzceļa pārbrauktuma numuru 310. Abraukšana noritēs pa autoceļu Līvāni Preiļi. Savukārt abraukšana pa valsts galveno autoceļu Rīga, Daugavpils, Krāslava, Baltkrievijas robeža no Līvānu pilsētas puses notiks caur Dzirnavu ielu. Satiksmes organizēšanas sēmu pieejama portālā Jēkabpils laiks. Jēkabpils galvenās bibliotekas bērnu nodaļā šodien atklāja izstādi 23. augusts Latvijas vēsturē un fotomirkļos, veltītu Baltijas ceļa 15. Gada dienai. Tajā skatāms Jēkabpils fotogrāfu Daigas Kalniņas un Jāņa Lāča bildes par Baltijas ceļu, liesmojošo ceļu, kā arī Baltijas ceļa atceres pasākuma Saukas pagastā un lāpuskrējiena apkārt Latvijas robežai fotomirkļi. Daigas Kalniņas attēlos jēkabpilieši var ieraucīt sevi Baltijas ceļa 57. Kilometrā posmā Ieriķi Līgatne. Tas bija brīdis, kad noklusa radiorunas, noklusa cilvēki un varēja saklausīt dabas skaņas to, kā pacēlās cēlās migla no mežiem. Un saulēs dūmakas un sajust to enerģētisko strāvojumu, kas strāvoja šajā cilvēku rindā.
Jāņa Lāča fotogrāfijas stāsts par liesmojošo ceļu, kurā jēkapilieši kopā ar citiem vienojās 90. Gadā cīņā par brīvību un neatkarību, tikai šoreiz iededzot ugunskurus. Tas bija otrais gads, un vairs nebija tādas aktivitātes. Nākošais briesmas bija lielākas nekā pirmajā reizē, jo tad trakoja omonieši un pilnīgi mūs arī par to brīdināja, ka nepielaidīs nevienu klāt pie Rīgas Pleskavas šosejas. Tāda malka bija jāved pa nakti, ugunskuri bija jāsastaisa pa nakti, un tas bija jau pilnīgi ar draudiem un ar zināmu bīstamību. Tā kā liesmojušais ceļš manā skatījumā bija daudz jau bīstamāks nekā Baltijas ceļš. Fotogrāfijās redzam arī mirkli no atceres pasākumiem Sauka un Lāpu skrējiena apkārt Latvijas robežai. Izstādes atklāšanā izskanēja ideja, ka nākamgad pilsētas svētkos jārīko daudz plašāka foto izstāde par jēkapiliešu piedalīšanos dažādos pasākumos un akcijās, ciņā par brīvību un neatkarību un aicināt fotoattēlos redzamos cilvēkus, acu lieciniekus dalīties atmiņās un iespaidos, lai vēsturē saglabātu viņu rakstiskās liecības. Tāpat arī meklēt sponsorus, lai izdotu fotoalbumu par šiem notikumiem. Arī Jēkabpils pilsētas bibliotēkā šodien atklāja izstādi veltītu Baltijas ceļa 15. Gadadienai – Baltijas ceļš uz brīvību. Tajā var iepazīties ar 89. Gada augusta preses izdevumos publicētajiem materiāliem par akcijas Baltijas ceļš norisi ar fotogrāfijām, kurās redzami jēkabpilieši. Izstādē izvietotas grāmatas, žurnālu rakstu kopijas par notikumiem Latvijā, Baltijā pirms un pēc Baltijas ceļa. Var iepazīties arī ar Vācijas un PSRS 39. Gada 23. Augusta neuzbrukšanas līguma slepenā papildu protokola tekstu, kā arī ar Josifa Staļina runu 39. Gada 19. Augustā politbirojas sēdē par savstarpējās neuzbrukšanas pakta slēgšanu ar Vāciju. No 21. Augusta Jēkabpils tautas namā skatāma Ziedoņa Bārbala glezna izstāde. Viņš savās gleznās izsaka dzīves skaistumu, prieku un saules gaismu. No žanriem viņam tuvākā ir ainava, portrets, figurāls kompozīcijas un klusā daba. 21. Augustā no 11:00 līdz 14:30 Lonas estrādē bērni varēs bez maksas izlēkāties piepūšamajās atrakcijās. 24. Augustā 9:30 pie Gārsenes pils norisināsies tradicionālie sporta svētki. Kā jau ierasts, dalībniekus un līdzjutējus priecēs plaša sacensību klāsts, piemēram, volejbols, stafete, tautas bumba un basketbola metieni. Sacensību uzvarētāji saņems ceļojošo kausu. 25. Augustā 8:00 no Unguru evaņģēliski luteriskās baznīcas plānots 22 km garš pārgājiens, kas vedīs līdz Lēnāniem. Dalība ir bez maksas, dalībnieku skaits ir ierobežots. Pieteikties līdz 23. Augustam var Jēkabpils sporta centra mājaslapā. No 26. Augusta Biržu tautas namā varēs aplūkot leļļu izstādi. Tajā būs redzami grezni leļļu tērpi, kas tapuši no vecām, vairs nevajadzīgām grāmatām un citiem materiāliem. Vai jums ir lielgabarīta vai būvniecības atkritumi? Izmantojiet šķirošanas laukumu Zemgales ielā 24.1. Šajā laukumā par maksu ir iespējams nodot lielgabarīta atkritumus, piemēram, mēbeles un paklājus, jauktos būvniecības atkritumus, piemēram, ģipškartonu, flīzes, putoplastu un tapetes, tīros būvgrūžus, piemēram, betonu, ķieģeļus un granti, kā arī riepas. Juridiskajām personām papildus ir jāmaksā par luminiscento spuldžu un logu stikla nodošanu. Ja atkritumus aizved uz mežu vai veic citu atkritumu apsaimniekošanas pārkāpumu, sots fiziskai personai var sasniegt 1000 eiro, bet juridiskajai personai 2800 eiro. Izvēlieties atbildīgu atkritumu apsaimniekošanu un izvairieties no soda. Nogādājiet savus atkritumus uz šķirošanas laukumu Zemgales ielā 24.1 un saņemiet profesionālu apkalpošanu. Ja vajag aizvest atkritumus, SIA Jēkabpils pakalpojumi piedāvā transporta pakalpojumus. Nepieciešamības gadījumā var zvanīt uz tālruņa numuru 29145520. Sasildi savus mājas ar pati kurināmās koksnes produktiem. No augstas siltuma ietilpības skujkoka briketēm līdz pat kamīna malkai.
Pata plašajā piedāvājumā tu atradīsi tieši to, kas vajadzīgs tavam mājoklim. Vai tev nepieciešams neliels daudzums vai visa palete? Mums ir izcinājumi katras mājas siltumam. Apmeklē Pata veikalus Rīgā, Dreiliņos, Valmierā, Saldū vai Liepājā. Un iegādājies kvalitatīvu kurināmo savām mājām. Ātri, vienkārši un izdevīgi. Viss nepieciešamais tagad arī nopērkams vien ar dažiem klikšķiem mūsu e-veikalā www.patatimber.lv.